ar kontrolieres Elgas Krūmiņas darbu. Kā jūs to vērtējat un vai viņu vajadzētu apstiprināt uz otro termiņu? Nē, es domāju, es godīgi pateikšu. Godīgi pateikšu. Tās pārbaudes, ko bija veikusi valsts kontrole, viņas darbības laikā saistībā ar Ventspili, vai kas kaut kādā veidā arī skara Ventspili. Es teiktu, ka gana korekti un objektīvi. Gana korekti un objektīvi. Kā vienmēr, skatoties no malas, ir kādi ieteikumi, un mēs vienmēr esam atvērti ieteikumiem, vienalga no kā tie nāk, tai skaitā arī no valsts kontroles, jo vairāk, ja. Un tā, nu, bija valsts kontroles padomē atsevišķi ļoti tendenciozi un ļoti, man izskatījās ļoti angažēti cilvēki, bet viņi vairāk tur nav. Un es jūtu, ka ir izmainījusies tā situācija uz labo pusi. Cik ilgi? Grūti pateikt. Nu tā. Tas, ka valsts kontrole tā kā cenšas kļūt par izmeklēšanas iestādi un tiesas iestādi un soģa iestādi vienā personā, tas nav labi. Tas nav labi. Nu, absolūtā monarhijā monarham parasti bija tā vara, bet gudrs monarhs tomēr vismaz taisīja, ka tiesa ir tāda tā kā neatkarīga, arī mūsu valstī, ja? Neatkarīga, nu tur, nu tur. Nu, Bendera darbā, protams, jā, bet nodalīja tiesa no Bendes, nodalīja, nu, te ir kaut kāda tendencija uz to nepareizo pusi, jā. Bet citur ir Krūmiņas tā pieeja un citur ir kādu citu politisko spēku, man grūti spriest, man grūti spriest. Jo, redzat, tas galvenais jautājums ir, nu, strīdīgais, liederība. Nu, atbrauks kāds no Rīgas, saka, nu, Ventspilī, tas liederīgi un tas neliederīgi. Nu, ko mēs paši nezinām, kas ir liederīgi un kas nav liederīgi. Viņi varbūt tikai viens no viedokļiem, bet liederīgi vai neliederīgi, to ņem lem principā vēlētājs. Tāpēc jau viņš reizi 4 gados ievēl varu, nu, un tad tā vara darbojas. Ja, un ja vēlētājs uzskata, ka kaut kas darīts neliederīgi, viņi tiek izvēlēti. Ja? Bet, jo tās vajadzības jau ir ļoti daudz. Un ja jūs pajautāsiet, vienam cilvēks teiks, tur vajag, otrs teiks, tur, trešais, tur. A jums jau jāsabalansē starp gribu un varu. Starp gribu un varu tā plaisa parasti ir gan liela. Ja, not valdībā. Iesniedzam ministrijas priekšlikumus par savām vajadzībām. Iespējas 100 miljoni, iesniedza par miljardu. Nu, kuri tēriņi būs liederīgi, kuri neliederīgi? Vienu desmito daļu var realizēt. Kuri būs liederīgi? Jūs pastāties, kāds brauca kaut kādu pižonu mašīnu, pareizi? Bez jumta pie tam vēl. Nu, vai tad liederīgi iztērēta nauda? Nu, protams, ka nē. Bet viņš no iztērējis, nu, viņš uzskata, ka liederīgi. Nu, ko jūs viņu par to mācīsiet, audzināsiet? Nu, kā? Nu? Jā. Jūs nopirkāt mazu lietu sargu. Es nopirku lielu lietu sargu. Nu, kurš no mums liederīgāk iztērē naudu?